Mediju vēstu KSV iespējams ir tuvu tam, lai atceltu aizliegumu uzbrukt Krievijā ar tālas darbības ieročiem. Ja tāds lēmums būs, kā tas mainīs kara un Ukrainas aizsardzības perspektīvas? Pirmkārt, pagaidīsim, lai šāds lēmums tiktu pieņemts. Tas ir svarīgs lēmums. Manuprāt, tas būtiski ietekmēs notikumu gaitu. Pirmkārt, tas ir simbolisks solis, kas skaidri parādīs Krievijai, ka neviens nepiekritīs ar viņu ko sarunāt uz viņas noteikumiem, ka neviens tai neļaus nesodīt sākt karu, neievērojot noteiktus karadarbības noteikumus. Ukrainai tas, protams, ievērojami atvieglo situāciju, jo tālās darbības ieroču masīva izmantošana krasi samazinās Krievijas resursus un iespējas. Jau tagad redzam, ka Krievijai izsīkst resursi. Viņi vēršas pie Ziemeļkorejas pēc labdiņiem. Ir jau izskanējuši oficiāli ASV paziņojumi, ka Irāna tai nodrošina tuvas darbības rādījusi balstiskās raķetes. Tas viss ir jāiznīcina no attāluma. Tas dramatiski noplicinās Krievijas militāros resursus. Tas būtiski ietekmēs to, kas notiek ar frontes līniju. Nav citu risinājumu, kā vien Krievijas militārā sakāve vai Krievijas piespiešana uz mieru saskaņā ar starptautiskajām tiesībām. Un piespiešana kā reiz ir militāras operācijas, tostarp triecieni no liela attāluma. Triecienu skaits pa Krievijas teritoriju strauji pieaugs. No vienas puses mēs samazinām tās resursus kaujas laukā, no otras puses mēs palielinām sociālo spriedzi, kas Krievijā jau tagad nepārprotam pieauga. Kāds ir skatījums no Kijevas par Latvijā notikušo incidentu? Te jautājums pat nav par redzējumu no Kijevas vai kādas citas galvaspilsētas. Šeit jāpievērš uzmanība tam, ko saka starptautiskās tiesības, kad suverēnā telpā atrodas kādi militāri objekti, kas tur nav dabas radīti. Šajā gadījumā ar to saprotam Krievijas militāros objektus. Un tas, protams, prasa to tūlītēju iznīcināšanu, pamatojoties uz risku, ko šie objekti rada. Bezpilota lidaprātus nav iespējams paredzēt, ko viņi darīs, kāda būs viņu lidojuma trajektorija, kādi ir viņu mērķi. Tāpēc, manuprāt, galu galā valstīm ir jāaizsargā sava suverēnā gaisa telpa. Piefiksējām, veicām izlūkošanu un paskatījāmies, kas tas par objektu, kuru atklājas radars. Pēc tam tiek veikta papildu izlūkošana, izmantojot aviācijas komponentu. Un, protams, tas ir jāiznīcina. Jūs pēc šī incidenta Latvijā teicāt, ka ienaidnieks tagad zina, ka NATO uz šādiem gadījumiem nereaģēs. Kā tas var beigties? Un es šeit izdarītu trīs ļoti vienkāršus secinājumus. Pirmkārt, tas būtiski kaitē NATO alianses un konkrētās valsts reputācijai, proti atbilstoši nereaģējo tā, kā ir noteikti starptautisko tiesību ietvaros par uzvešanos atsevišķās situācijās, un tas, manuprāt, grauj NATO reputāciju. Otrkārt, tas dod Krievijai cerību, ka ar šādām darbībām viņa var palielināt eskalāciju. Un treškārt, tādā veidā Krievija savā iekšējā tirgū pārdod koncepciju, ka mēs šajā karā nezaudēsim, ka mūsu pretinieki nav gatavi izšķirošai rīcībai. Atšķirībā no mums, mēs vienmēr esam gatavi veikt šīs izšķirošās darbības. Tas ir slikts signāls. Notiek karš, mēs nerunājam par kaut kādiem miera laikiem, kad Krievija vienkārši kaut ko pārbauda. Nē, mums notiek pilnvērtīgs karš. Krievija jau 2,5 gadus izmanto visu veidu ieročus. Un man šķita, ka tagad, kad ir skaidrs, ka Krievijas federācijai nav nekādu superieroču un tā neprot vest globālus karus, man šķita, ka tagad ir jārēģē skarbi uz tik provokatīvām Krievijas darbībām. Tā ir absolūti apzināt Krievijas provokatīvu rīcību, testējot NATO valstu, tostarp Latvijas drošības sistēmas. Šajā gadījumā runa ir par Poliju, Rumāniju, Latviju. Hela Padaļak, ďakujem za vaš čas. Ďakujem vam duži.